Labvakar! Mēs parunāsim par meliem. Jau padomu laikā mūs iemācīja melot, tāpēc, ka skolā runāja vienu, darbā vienu un mājās pavisam kaut ko citu. Un tā mēs turpinam melot arī šodien. Meli ļoti iet kopā ar iedomību. Cilvēks iedomājās, bet tā nav patiesība. Viņš mēģina to savu iedomāto patiesību uzspiest citiem cilvēkiem. Ir kādi, kas neļaujās, ir kādi, kas ļaujās. Arī tas nav draugs, kas draugam nevar pateikt taisnību acīs un ļauj viņam iedomāties un dzīvot ar savu iedomām tālāk. Bet meli rada bailes. Bailes kopā rada agresivitāti, naidu un dusmas. Un naids, dusmas un agresivitāti kopā rada onkoloģiskās slimības. Cik vienkārši tas ir. Tad mums katra, protams, kad vēl ir karma, latviski runājot tēvu grēki, bet ir lietas, ko mēs varam izdarīt. Dzīvot ar tīru sirdsapziņu, nemelojot, iedodot roku pakatušajam, pažēlot to, kuram tiešām mūsu žēlastība ir vajadzīga, tātad tādiem, kas nespēj par sevi parūpēties, bet tādi, kas spēj par sevi parūpēties, tam ir jāsaka, klausies, sāc kaut ko labāk darīt. Jo vairāk mēs žēlojamies, jo vairāk mums enerģija pazūd. Un tie arī ir tikai meli, jo ar daudziem vārdiem mēs aizsedzam savus melus. Man ir depresija. Būtībā negribas neko darīt. Un vienmēr var atrast atrunas, tāpēc, kad netīk. Man vecāmām kādreiz teica, kad ir tādas tīkams zāles. Varbūt šodien visiem ir jāsameklē tās tīkams zāles. Vislabākās tīkams zāles, protams, ir darīt savu darbu ar prieku. Jebkuru. Arī to nepatīkamāko. Un nav svarīgi, cik cilvēkam ir izglītības. Viņam var būt 3 augstākās, bet nebūtu tāpēc viņš nav labāks par sētnieku. Un jebkurš darbs ir godājams. Jebkurš. Un tikai melot un zakt ir kauns. Bet ar savu darbu vajag lepoties ar jebkuru darbu. Un tad arī fiziski cilvēki jutīsies labāk. Naktī labāk nāk smiedziņš, ja mēs nemelojam un neizliekamies. Es varu ļoti labi. Patiesība, jā, nevienmēr viņa ir patīkama. Bet tad vajag no rīta paskatīties spogulī sev acīs. Tur jau viss ir rakstīts. Tas cilvēks, kas nespēja acīs paskatīties, tad viņš melo. Bet visvairāk jau melo pats sev. Un vai to vajag? Un ko tas dod? Un, protams, par katriem meliem katrs atbild pats. Un šodien, kad pie mums jau strādā jaunie likumi, mēs to šogad arī redzēsim, kad katrs savu pērienu dabūs pats. Bet mums visiem ir jācenšas bērniem, mazbērniem mācīt nemelot. Nepakļaut viņus savām iedomām, jo tās ir tikai iedomas. Un katra jaunākā paudze un šie maziņie, kas tagad dzimst un jau staigā un runā, viņi, protams, ir gudrāki un stiprāki par mums, jo viņi nemelo. Un ja viņiem nav ko teikt, viņi paklusē. Un varbūt taisni tāpēc pieaugušiem un vecākai paudzei, ir jāzina, ko runā. Ja tu neesi pārliecināts un tie ir tikai meli, un tās ir tikai tavas iedomas, varbūt tad vajag arī paklusēt. Jo arī klusējot, mēs runājam. Nevajag klusēt tad, kad tev dara pāri. Tad ir vienkārši jāsaka nē. Un pilnīgi pietiek ar vienu skaidru nē, nevis 10 reizes. Nevajag, nē. Tas ir lieki. Tātad mēs mācīsimies dzīvot nemelojot. Runāt patiesību, naktīs mierīgi gulēt, un būsim noteikti daudz veselāki nekā esam šobrīd. Nav arī jāskatās, tas tur tā teica, tas tur šitā teica. Kā viņš šitā var darīt? Tas uz mums neatiecās. Mēs katrs atbildam tikai par sevi. Kamēr bērniņi maziņi, mēs atbildam arī par saviem bērniem. Bet tas arī ir viss. Mēs turpmāk tiksimies bieži, jo
Ir ļoti daudz latviešu valodā vārdu, kurus mēs lietojam, bet kur īsto nozīmi cilvēks nesaprot. Viņš tikai pasaka. Bet tas vārds jau nestrādā tā, kā jūs esat teikuši, kā jūs esat iedomājušies. Viņš strādā tā, kā tas ir. Un tāpēc varbūt nevajag cilvēkus žēlot, bet viņus vajag mīlēt. Jo žēlot ir nožēlojami. Uz redzēšanu.